Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim Valmieras dizaina un mākslas vidusskolai panākumi konkursā Dizaina arēna 2023. Kādas pārmaiņas notikušas Valmieras otrajā vidusskolā? Valmieras novada dienesta viesnīcās ieviesta atkritumu šķirošana, bet noslēgumā stāstīsim par to, kas jāņem vērā dodoties makšķerēt uz Valmieras novada. Mūsu skola ir piedzīvojusi lielas pārmaiņas. Tā stāsta Valmieras otrajā vidusskolā. Bet par to, kādas ir šīs pārmaiņas, stāstīsim jau turpmākajā sižetā. Te jāpiebilst, ka Valmieras otrā vidusskola būtībā ir vienīgā skola Vidzemē ar mazākumu tautību programmu. Šāda programma ir vēl arī Strenču pamatskolas filiālais Sedā. Nākamo teikumu, kurš ir gatavs lasīt? Valmieras otrās vidusskolas pirmajā klasē ir mācības stunda. Tā notiek latviešu valodā. Pasakojot līdz mācības stundai, nepateik, ka šeit mācās arī pirmklasnieki, kuriem latviešu valoda nav dzimtā valoda. Ties gan skolotāji ik pa brīdim bērniem pārjautā, vai viss stāstītais ir saprotams. Strādājot ar pirmo klasi, es vairāk varbūt jūtu to, ka bērniņi neizprot līdz galam latviešu vārdus, un līdz ar to viņam varbūt ir grūtāk sākumā uztvert šo te mācību vielu. Taču cenšos turēt līdzsvaru un aicinu pārējos bērnus izskaidrot, ko tas nozīmē, un tādējādi dienu pa dienai, manuprāt, šī te valodas krātuvīte šiem bērniem pilnveidojās, paplašinās. Mazā Emīlija un Aleksandrs ir gatavi arī dalīties iespaidos, kā viņiem iet ar mācībām latviešu valodā. Mēs mācāmies pāri matemātiku. Vai ir grūti tomēr? Ne, labi. Viss normāli. Nav grūti. Un kā tev ar to valodu? Labi. Man grūti nav. Kā, teiksim, ar klases biedriem jūs runājaties kādā valodā? Latviešu valodā. Skolā vērtē, ka šobrīd atmaksājas iepriekšējos gados ieguldītais darbs bilingvālajā apmācībā, lai pārietu uz mācībām valsts valodā. Pēdējo gadu laikā skola, protams, ir ļoti stipri mainījusies. Mēs jau, protams, dzīvojam tagad pavisam citas sabiedrībā, nekā tas bija pirms 15 gadiem. Un mēs kā skola esam sapratuši, kādas tendences ir Valmierā un Valmieras novadā. Ka šeit šie dabiskās asimilācijas procesi, viņi notiek stipri straujāk. Un līdz ar to, tad arī plānojot skolas nākotni, mēs esam sapratuši, ka mums kā skola ir diezgan stipri jāmainās. Un tas notika jau pirms, kā es jau teicu, vairāk nekā 10 gadiem. Sākot sarunu par pārēju uz mācībām valsts valodā, Valmieras otrās vidusskolas direktors Andrejs Gluhovs uzsver, galvenais, ko gribam, ir laust priekšstatu, kas par skolu ir iesakņojies pilsētā. Šīs te stereotips, ka Valmieras otrā vidusskola ir krievu skola, mēs jau sen neesam krievu skola. Un par to var teikt arī šo te vairāk nekā 25 klašu un grupiņu vecāki, kas ir latviešu klases un latviešu grupiņas. Runājot par kolektīvu, protams, notiek dabiski procesi, paaudžu maiņa, iet pensijā, nāk jauni pedagogi, un tagad vairāk nekā 70% no visa pedagoģiskā kolektīva man ir tieši latvieši. Nu, tātad šis mīts, šis stereotips, viņš šeit, iekš mūsu iestādes, viņš jau sen ir pazudis. Vidusskolas posmā mācības jau kādu laiku ir tikai latviski. Pamatskolā ir arī latviešu klases, bet ir arī mazākuma tautību programma. Un lai arī skolā salīdzinoši ar Rīgas vai Latgales skolām pārēja apmācībām valsts valodā norit daudz raitāk un mierīgāk, direktors atzīst, ka ne jau viss ir tik rožaini. Pirmajām kārtām ir jādomā par bērnu. Mūsu skolā nebija absolūti nekādu problēmu. Latviešu pedagogi ir klikšķis, un viņi runā latviešu valodā. Nav problēma nekāda. Jā, tad, bet šādi nenotiek ar bērniem. Tas prasa laiku, metodiku un tā tālāk. Galvenā problēma ir tā, vai skolēni, kuriem dzimtā ir krievu valoda, spēs arī veiksmīgi apgūt mācību vielu, jo var palikt nesaprast termini, jēdzieni, var palaist garām kādu būtisku informāciju. Ir bērni, kas kautreiz izrādīt, ka kaut ko nav sapratuši, savukārt skolotājam neret nākas samazināt mācību tempu, jo jāsniedz papildu atbalsts mācību stundas laikā. Cik mēs varam tajā brīdī realizēt standartu, programmas, cik tas kvalitatīvi notiek pie visām IKVD un visām pārējā izglītības ministrijas prasībām par to, kādā līmenī ir jābūt zināšanām. Valsts pārbūtas darbus neviens nav atcelis. Bet vai šīs nianses tiek ņemts vērā? Manuprāt, nē.
Direktoram ir arī savs redzējums par to, kā šī pārēja uz mācībām valsts valodā būtu noritējusi ar mazākām problēmām. Principā to bilingvālo izglītības sistēmu viņu vajadzētu stipri padziļināt jau pirms 10 gadiem. Un tad pāriet ar šo valodas proporciju jau stipri ātrāk, dziļāku. Un tad šī te pārēja viņa būtu dabiskāka, vienkāršāka, un neizrasītu tik asu neizpratnes vilni un tā tālāk no sabiedrības puses. Kopumā es domāju, ka šī pārēja strādātu stipri labāk, ja mēs pārietu sakot ar 1. klasi, 2., 3., 4. un tā tālāk. Bet kopumā, protams, Valmieras 2. vidusskolā šī pārēja uz mācībām latviešu valodā noris daudz veiksmīgāk kā citviet. Nesen noslēdzās Latvijas dizaineru savienības rīkotais konkurss Dizaina arēna 2023. Divas absolventes no Valmieras dizaina un mākslas vidusskolas ar izcilajiem kvalifikācijas darbiem ieguva 1. vietas. Par skolas panākumiem vairāk lūkosim turpinājumā. Dizaina arēna ir vienīgais visu dizaina nozaru Latvijas mēroga konkurss izglītības iestāžu audzēkņiem un studentiem. Konkurss ir būtisks gan dizaina skolām, gan augstskolām, kur notiek dizaina programma apguve. Mums ir skolai un nodaļai, visvairāk arī apģērba dizaina nodaļai, milzīgs notikums tas, kad Latvijā ir iespējams piedalīties šāda veida pasākumos, un godīgi atzīšos ir reti tie pasākumi tieši apģērba dizaina nodaļai. Panākums guvuši arī Valmieras dizaina un mākslas vidusskolas audzēkņi, tagad jau absolventi. Jauniešu un pedagogu ieguldījums pagājušā gada kvalifikācijas darbu izstrādē rezultējies ar 2. pirmajām vietām dizaina konkursā. Lielāko pateicību es gribētu izteikt pedagogiem, jo šajā vecuma posmā lielākoties izglītojamie nav īsti spējīgi uz tādu patiesu un autentisku dizainu, kas nāk tieši no viņiem pašiem. Lielākoties visi izmanto kaut kādus domāšanas modeļus un tehniskās zināšanas, kas ir pārņemtas no pedagogiem. Kategorijā lietu dizains jeb apģērba dizains 1. vietu ieguva Valmieras dizaina un mākslas vidusskolas absolventi Denīze Rūta Sīmana ar apģērbu kolekciju Saifher. Mēs kopā ar Rūtu izgatavojām šādu te kolekciju, sākām ar meklējumiem, ar second hand, jeb otrreiz izmantojumiem apģērbiem, gājām, skatījāmies pa veikaliem, materiāls, ar ko strādāt, ar krekliem, ar džinsiem, ar dažādiem citiem materiāliem, ko atnesa mums ziedoja kāds citi skolotāji skolēni šajā skolā. Kad man uzrakstīja, kad man darbi iesniedz, es jau biju šokā, kad viņš vispār, un kad tika tālāk, tad bija vēl lielāks šoks. Gandrīms par paveikto, jā. Arī, jā. Kolekcijas iedvesme ir zero waste mode. Tā nav tikai bez atgriezumu piegriestņu izmantošana, bet arī apģērbu otraizē izmantošana. Autori vēršas pret modas industrijas radīto piesārņojumu piedāvājot risinājumu. Mums bija 3. kursā uzdevums saistībā ar zero waste, un es izveidoju no džins kabaliņiem jaku, un tas bija arī kā iedvesme izmēģināt veidot kolekciju šādā veidā. Kategorijā vides dizains 1. vietu ieguva Valmieras dizaina un mākslas vidusskolas absolvente Daniela Sūpe ar izstrādāto kvalifikācijas darbu Valmieras tirgus paviljonu tirdzniecības zāles interjera dizains. Mums liels prieks un lepnums par Danielas darbiņa sasniegumu. Tikt atzītē šādā konkursā, manuprāt, ir tāds labs sākums profesionālajai ievirzēji. Projekta mērķis bija uzlabot Valmieras tirgus paviljonu iekštelpu vizuālo stāvokli. Kas ļoti satrauca Danielu, bija šī vides ietekme uz dabu, tāpēc arī savos risinājumos viņi izvēlējās dabīgus materiālus, atsauca uz dabu, neatstājot lielu nospiedumu tā kā pasaules tā klimata ietekme izvēloties materiālus. Šogad starptautiskajai žūrijai vērtēšanai kopumā tika iesniegt 129 dizaina darbu pieteikumi. Valmieras dizaina un mākslas vidusskola dalībai konkursā pieteica 10 dizaina balvas pretendentus. Aicina pieteikties pieaugušo izglītības bezmaksas kursos digitālo pakalpojumu izmantošana ikdienas dzīves situāciju risināšanā. Tas notiks vairākās nedēļas nogalēs Valmieras bibliotēkā. Kursā būs iespējams iepazīt digitālo iekārtu veidus un to izmantošanu, apgūt digitālo prasmu pielietošanu ikdienas dzīves situāciju risināšanā, iepazīt valsts un pašvaldību e-pakalpojumus, interneta bankas un to izmantošanas ieguvumus un daudz ko citu.
Interesanti aicināt līdz 22. oktobrim aizpildīt pieteikuma anketu Valmieras bibliotēkā vai elektroniski. Plašāka informācija atrodama Valmieras novada tīmekļa vietnē. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un uzzināsiet, kas jāzina dodoties makšķerēt uz Valmieras novada. Vai zinājāt, ka ar 2024. gada 1. janvāri bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrāde Latvijā būs obligāta? Valmieras novada dienesta viesnīcu jaunieši būs viena no vissagatavotākajām auditorijām. Mēs dosimies uz Valmieras dienesta viesnīcu Ausiklis, lūkot, kā aizvadītas atkritumu šķirošanas apmācības. Lai veicinātu interesi jauniešiem atkritumu šķirošanā, aizvadītas praktiskas un izglītojošas apmācības. Līdz šim dienas viesnīcās netika veikta atkritumu šķirošana, tāpēc šis ir nozīmīgs solis ilgtspējīgas rīcības virzienā. Mums ir svarīgi, protams, ne tikai izglītot skolēns un jauniešu, bet šī viņiem ir iespēja arī darboties praktiski, jo mēs varam rīkot tādas apmācības, kur viņi aizbrauc varbūt uz atkrituma apsaimniekošanas poligonu un apskatās, bet vislabākais jau iet, ja to var pielietot praksē un darboties. Liels atbalsts jauniešiem šķirošanas procesā būs dienesta viesnīcas darbinieki. Tas, ko mēs vēl arī izdarījām, mēs uzaicinājām arī dienesta viesnīcas darbiniekus ekskursijā uz poligonu, un arī tur viņiem bija šķirošanas apmācības, un tad ceram, ka tagad gan skolēni, gan arī darbinieki būs motivēti šo darīt, un ka viņi to aiznesīs savām mājām arī. Galvenais ar šķirošanu ir iekārtot savu iekšējo dzīvokļa vai mājas infrastruktūru, lai šī šķirošana nebūtu sarežģīta. Nevajag tur 10 atkritumu tvertnes īpaši kaut kādos veikalos pirktas. Tas viss var būt pavisam vienkārši pēc tāda paša principa kā, un skaita, kā tas ir pēc tam ārā atkritumu konteineros. Apmācību laikā jauniešiem bija uzdevums sašķirot atkritumus pareizi, izmantojot izvietotos informatīvos materiālus. Cilvēkiem ir jābūt vērīgiem, jāprot lasīt, jāprot meklēt informāciju, un tad šīm kļūdām nevajadzētu būt, protams, sekot līdzi informācijai, kas ir tad nododam šajā šķirošanā, jo tas viss mainās un iespējas, ko šķirot un ko pārstrādāt. Apmācība otrā daļa bija vērsta bioatkritumu tēmai. Gatavojot smūtīs un spiežot sulas, skolēni paši secināja, kādu bioatkritumu parasti rodas ikdienā, uzzināja, kāpēc nepieciešams šī veida atkritumu šķirot un ko pārstrādes procesā no tiem iegūst. Galvenais iemesls, kāpēc tieši bioatkritumu šķirošana tika izvēlēta tagad, ir jo nākamā gada 1. janvāri būs obligāti jāšķiro bioatkritumu visā Latvijā. Līdz šim visi atkritumi, pārtikas atkritumi ir nonākuši ar sadzīves atkritumiem poligonā. Visās dienesta viesnīcu virtuvēs ir izvietoti konteineri bioatkritumu šķirošanai, kā arī konteineri sadzīves atkritumu šķirošanai. Ja ir izlemts par labu arī bioloģisko atkritumu šķirošanai, kas būs no nākamā gada, šāds te pakalpojums pieejams zāo teritorijā, tad attiecīgi arī plānot šī te bioloģisko atkritumu atsevišķas krātu vītes veidošana. Bioloģiskie atkritumi līdz šim Latvijā ir nonākuši lielākoties atkritumi šajās te atklātajās krātuvēs. Valmieras dienesta viesnīcās bioatkritumu šķirošana tiek īstenota pirmo reizi, tāpēc pēc laika varēs izvērtēt, cik noderīgs ir izvietotais informatīvais materiāls, cik viegli vai sarežģīti ikdienā ar to tiek galā viesnīcu iemītnieki un kādu uzlabojumu būtu nepieciešama iedzīvotāju izglītošanā, lai ar nākamo gadu varētu veiksmīgi sākt bioatkritumu šķirošanu mājsaimniecībās jau visā novadā. Mēs nolēmām, ka šis būtu īstais brīdis, to arī uzsākt dienas viesnīcās, jo tā dienas viesnīca ir gan īsti tā kā dzīvokļa māja. Un tad mēs varēsim veikt secinājumus, kā viņiem veicās un varbūt kā arī labāk iedzīvotājiem izstāstīt decembrī un janvārī, kā viņi varētu savās mājās šos atkritumus šķirot. Apveicājot skolēns, kā viņiem veicas ar atkritumu šķirošanu mājās, liela daļa to nemaz vēl nedara. Lai veicinātu vidē draudzīgu rīcību viesnīcās dzīvojošo skolēnu un studentu vidū, atkritumu šķirošanu ieviest arī dienestu viesnīcā Jāņa Enkmaņa ielā 14 un Vidzemes augstskolas dienestu viesnīcā.
Viena no Valmieras novada bagātībām ir ūdeņi un zivju resursi tajos. Dosimies noskaidrot, kas jāņem vērā makšķerniekiem, kur gūt atļaujas un kādi liegumi zvejniecībā un makšķerēšanā šobrīd ir Valmieras novadā. Valmieras novada teritorijā ir gana daudz ūdenstilpnes, kurās ir licencēta makšķerēšana. Jāņem vērā, ka visās ūdenstilpnēs ir nepieciešama papildus makšķerēšanas karta. Neatkarīgi no situācijas, vai izvēlētajā vietā ir licencēta makšķerēšana vai nav. Ļoti bieži cilvēki iedomājas to, ka, ja man ir šī licence, ka man šo gada kartu nevajag, bet, diemžēl, tā nav. Mums gada karti ir vajadzīgi obligāti, un, kur tiek organizēta licencēta makšķerēšana, tur ir vajadzīga licence. Licencētā makšķerēšana Valmieras novadā ir Salacas Augstacē, tad ir Burtnieka ezerā un arī Gaujas upes posmā. Visās šajās vietās, lai makšķerētu, makšķerēšanas licences ir iegādājama tikai vienīgi elektroniski vietnē manecope.lv. Makšķerēšanas karta nav nepieciešama personām, kuras jaunākas par 16 gadiem, pensionāriem un personām ar invaliditāti. Viņi ir nopērkami šo gan dienai, gan gadam, gan pusgadam. Tā kā nav kā kādreiz bija, kad mēs nopērkam tikai gada, atbraucam vienreiz makšķerēt un samaksājam lielu naudu, tad tur ir nākuši pretīm, kad šobrīd ir iegādājama arī vienai dienai tā gada karta. Jāatgādina, ka iegādātās licences ir jāatgriež vietnē manecope.lv pēc makšķerēšanas beigām 5 darba dienu laikā. Katrs makšķernieks uz norādīto telefonu numuru, ko pievieno licences saņemšanas brīdī, saņems arī atgādinājumu par atgriešanu. Valmieras novada pašvaldības vecākā vides speciālista aicina neignorēt un licences iesniegt laikus. Būtiski ir atcerēties vienmēr šīs licences arī atgriezt, jo tagad arī likumdošana ir pamainījusies un mums kā licencētās makšķerēšanas organizētājiem ir pienākums ziņot par visām neatgrieztajām licencēm pašvaldības policijai. Ja elektroniski neizdodas iesniegt licenci vietnē manecope.lv sadaļā copas gudrības pieejamas instrukcijas dažādiem gadījumiem. Ja arī tad neizdodas, protams, jebkurā brīdī var arī griezties pie manas pašvaldībā, vienalga sūtīt WhatsApp ziņas, sūtīt e-pastā, zvanīt, tad vienam neesmu atteikusi un šīs licences tādā veidā tiek ieredzētas. Galvenais ir neizlikties, ka neredzam šos atgādinājumus un nelikties nezīnes. Licences ir svarīgas lomu uzskaitē, jo šie dati no licencētās makšķerēšanas veido tālāko skatu, kādas ezerā ir zivis, cik daudz un cik lielas. Nu, ja dosieties makšķerēt bez šīs licences, tad diezgan lielas izredzes, ka jūs sastapsieties arī ar pašvaldības policijas inspektoriem. Svarīgi piebilst, ka makšķerēšanai Valmieras novadā ir arī vairāk liegumi. Piemēram, šobrīd ir pienācis lašu nārstu laiks. Attiecīgi šim Valmieras novada teritorijā visās upēs ir sācies liegums spinningošanai un makšķerēšanai ar mākslīgo ēsmu. Jāievēro tas, kad mēs nedrīkstam iet spinningot Gaujā, Salacā, mazās upītēs Ķirele, piemēram, Īģes upē, ja, kas ir populārs špiningotāja, mušiņotāja upes. Ja. Tā kā tas būtu tāds svarīgākais, un tie liekumi mums ir līdz 31. Decembrim. Uzraudzība Valmieras novada ūdenstilpnēs tiek veikta ar plašu aprīkojumu klāstu, kuru atbalsta Valmieras pašvaldības sadarbojoties ar Zivju fondu. Šogad arī iegādāt jaunu laivu un ūdeņus ikdienā uzrauga 4 Valmieras novada pašvaldības policijas inspektori. Protams, ir arī aprīkots ūdenstilpnes ar kamerām, video novērošanām, stacionārām un arī tādām, kas nav stacionāras, kur mēs varam pārvietot attiecīgi pēc vajadzības, tā kā, lai redzētu šo malzvienieku pārvietošanos tendences. Burtnieka ezers, kurā ir šī licencētā makšķerēšana, kurā ir arī noteikti noteikumi, atsevišķi vīnis kabineta noteikumiem, kas paredz, piemēram, lomā paturot līdakas un zandards, viņš nedrīkst pārsniegt pat 3 no katras sugas. Tā kā tas ir, kas ir tāds pluss, kas, nu, kas nav iekļauts ministra kabineta noteikumos, bet ir pie mums, piemēram. Skaita ziņā lielākie pārkāpēji ir makšķernieki, kuri nenodod lomu atskaits. Iedzīvotāji tiek lūgti būt apzinīgāki, lai izvairītos no tādiem pārkāpumiem kā licenču un makšķerēšanas kartas neesamību. Rīt, 21. oktobrī no 11:00, Matīša Tautas namā notiks Valmieras novada pašvaldības vides akcijas Tavs ieguldījums ainavā dalībnieku godināšanas pasākums. To papildinās izglītojošas lekcijas, kas būs noderīgas daļdārza īpašniekiem. Notiks 2 lekcijas, kuras vadīs zinošas savas jomas speciālisti. Par pamatlietām dārzu plānošanā, kā novērtēt situāciju, saprast savas vēlmes un vajadzības, kā izvēlēties augšanas apstākļiem atbilstošus augus un mazos dārza elementus, stāstīs ainava arhitekte Dace Laiva.
Vēsturisko īpašumu saimniekus noteikti uzrunās celtniecības arheologa Jura Zviedrāna lekcija, kā mūsdienās dabiski saglabā dārzus, kas ir vēsturiskās ainavas un arhitektūras sastāvdaļa. Uz pasākumu aicināts ik viens interesants, bet rudens ir arī laiks, lai turpinātu rūpēties par savu veselību un labsajūtu. Aicinām baudīt dabu, mierīgu noskaņojumu un aktīvi izkustēties. Iespēja nākamajā sestdienā, 28. oktobrī, doties pārgājienā Vaidavas apkārtnē kopā ar dabas un aktīvās atpūtas pārzinātāju Kristeru Leitlandu un piedalies meistarklasē katram savu zāļu tēju. Pie zālīšu pārzinējas zeltītas kavieres, lai smelto zināšanas par dziedinošajiem augiem. Aptuveni 12 km garais apņveida maršruts būs lieliska iespēja abrīnot dabas skaistumu, piedzīvot pārsteigumus un uzlabot garastāvokli. Pārgājienu dalībnieku skaits ierobežots, tāpēc savu dalību aicinām pieteikt iepriekš Valmieras turismu informācijas centrā. Lai aktīvi un piedzīvojumiem bagāta nedēļas nogale!